mājās, ja? Jā, jā, jā. Nu, katros saugriežos citu puķu uztaisi, ja? Jā. Un kas te šogad bija, atceraties? Nu, man ir tikai, es jau esmu datorā ielicis, bet... Var atrast, kurā mājaslapā tas ir? Mājaslapā es nelieku. Man nav laika nodarboties ar to. Nu jā. Jā. Jūs varat atsūtīt man kādreiz, jūs lietojat internetu, ja? Jā. Un mēs varam ielikt Latviešu biedrības mājaslapā. Jā, labi. Labie.lv mēs saucamies, viegli atcerēties. Jā, skaidrs, jā. Jo Latviešu biedrības saīsinājumā iznāk Labie, jā. Pirmie būrsti, vai ne? Mhm. Tā kā, ko ceram, jūs mūsu pulkā piedāvājam. Jā. Un varat publicēt savus darbiņus ar mūsu mājaslapu arī. Jā, mhm. Labi, es atsūtīšu, jā. Jo... jo šī tāda svētvietas mums vajag atjaunot rituālus ap viņām. Jā. Tas ir ļoti svarīgi. Tagad katru saugriežus te sanāk. Adamsons mums vada korisējs, jaunais tas dirigents. Mm-hmm. Viņš vēl bija students, ka viņš iesāka vadīt šeit. Tagad ļoti labā līmenī jau. A kas tev bija noticis? Tev izrādās bijis liela diža vieta, ja? Nu, kas to lai zina pirms cik simtiem gadu, kā tas ir bijis. Nu, jā. Jā. Te zaļumbāles esot rīkojuši nu, Latvijas laikā, un ka tur orķestris kaut kur augšā sēdējis. Augšā tur, jā? Nē, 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 tā ir pašā Ozolā. Ozolā? Jā. Ir bijis, redz, tagad daudz zari nav vairs. Ārprāt, nu nav brīnums tad, ka zaru vairs nav. Platforma bijusi. Platforma bijusi Ozolā. Jā. Ei, nu, tā jau nevar Ozolā platformas kārt. Te nav brīnums, ka zari aplūst. Jā. Izdomāte. Jā. Es tad vēlāk. Labi. Varbūt. Tad tiksimies. Minci! Tu arī esi sējis mincis, ja? Te ne tikai sējis dižozos, te ir sējis dižmincis. Klasiskais, pelēks, vītrainais. Tā tad! Ceturtais dižākais koks Baltijā sējas dižozos. Stumbra apkārtmērs 9,05 metri, augstums 22. Un kādreiz tagadējā parka vietā bijusi tautas likteņlēmēja krīvu svētbirs. Pirms kāda svarīga jautājuma izlemšanas, pirms kaujas, tur pulcējušies senlatviešu kunigaiši un svētnīcas priesteri līdzējuši pieņemt visus pareizākos lēmumus. Vēlāk, kad svētnīca izpostīta un pāri palicis tikai dižozos, mūsu senči gājuši pie tā piesaukt dievus. Jā, mēs tā patīk. Jūs, kas saka, rodi no mani, jo tas ievai.